Sveiki! Uzspēlēsimies grāmatas 42 eurīki, dolāri. Bet tas ir zem bonus, 21 dolārs bija depozīts. Un spēlēsimies tā, kā es pats nespēlēju. Euro griezienā. Dolāru griezienā, sorry. Cerams, ka pietiks 50 griezieniem. Ienīšu automāti īstenībā. Kaut gan spēlēju pa laikam, bet ne pa tādām likmēm. Ajajaj. Vajag. Suka nedos. Nē, visticam, bonus spēles nebūs. Žēl. Bija labi iespēja. Var mūžīgs nolikt, nevajag bonus spēle. Iztiksim tad bez. Sajebala. Ajajaj. Koš nav drī. Jā. Bēdīgs skats uz dzīvi, jāteic. Divas iespējas bija nolikt bonus vēl. Troļo. Nu, graujošu. Pus naudas nav. Arī kā lops. Diemžēl nebūs. Uvi. Ajajaj. Pizdec vienkārši, ko lai saka. Paiehaļ dar 5 līnijas euro. Dolārs tā, sorry. Visātrāk papistā nauda. Samūšķi kāda nauda nes nulicis. Vot ir grāmatas. GGVP. Viss, bye.